Lietuvā piensaimnieki jau regulāri dažādos protestos brīdina, ka zemā piena iepirkuma cena novedīs tos līdz bankrotam. Latvijas un Lietuvas piena nozars ir cieši saistītas, jo lietuvieši iepērk aptuveni 40% Latvijā saražotā svaigpiena. Piemēram, Jelgavas novada kooperatīvas pienu pīta ar aptuveni 130 biedriem visu savu pienu sūt uz Lietuvu. Nu, ziniet, bija tāds moments, ka februārī pateica, kad Mirdza 50 tonnas mēs neņemsim. Un iedomājieties, 50 tonnas dienā, es zvanu Gundaram, es saku, es nezinu, ko man tagad darīt. Nu, protams, atradu risinājumu, to pienu es dabūju nodot kur, ja? Bet saprotat, ko nozīmē, ka te var atteikt to pienu neņemt. Pēc rekorda augstām cenām pēn, kas sekoja kopējām inflācijas tendencēm, tagad svaigpiena iepirkuma cena piedzīvojusi pamatīgu kritumu līdz aptuveni 2021. Gada viduslīmenim. Lauksaimniecības datu centra aplēses liecina, ka cena par kilogramu no aptuveni 50 centiem tagad nokritusies līdz vidēji 37 centiem. Tomēr saimniecības stāsta, ka kritums ir vēl straujāks. Savukārt ražošanas izmaksas palikušas nemainīgi augstas. Tas jau nav tā kā gateri, nu dēls nes zaudējums, apturam, nestrādājam. Bet piena lopkopībā tas nav tā izdarāms, tas nav apturams. Un tas vēl paildzinās to krīzi, jo daudz strādā ar zaudējumiem un vienalga turpina. Nu, pašlaik mēs atrodamies katastrofālā situācijā, jo ja šī piena cena paliek tie 30 centi, un ja vēl tā kā sola, kad viņa vēl var kristies, nu tad saimniecībām tā izdzīvošana ir praktiski vēl marta mēnesis. Lai es uzturētu visu savu saimniecību kā tādu, ja man tie 30-28 centi, es nevaru, man degvielas cenas ir nenormālas. Cik ilgi jūs varat turpināt? Nu es jau teicu, es braukšu kopā ar govīm. Es viņus nelikvidēšu. Galvenais cenas krituma iemesls ir piena pārprodukcija Eiropā un pieprasījuma krišanās. Latvijas piensaimnieku centrālās savienības vadītājs Jānis Šolks stāsta, ka arī Latvijas piena pārstrādātāji šobrīd par kilogramu svaigpiena maksā nedaudz virs 30 centiem. Vairāk atļauties nevarot. Mēs esam pilnīgi cenas ņēmēji un esam pilnīgi atkarīgi no tās situācijas, kāda ir pasaulē. Ja pasaulē industriālo produktu ir pārprodukcija, cena viņiem ir zema, nu, mēs tur neko izdarīt nevaram. Piena ražošana ir apgrozījuma ziņā otra lielākā lauksaimniecības nozara pēc graudu ražošanas. Lai un kā piena saimniecības glābt, otrdien spriedīs valdība. Zemkopības ministrija pagaidām ieteiks pārdalīt lielāku summu piensaimniekiem no esošajām valsts atbalsta programmām. Vairāk naudas no budžeta varētu prasīt tad, ja krīze ievilksies. Gribētu tomēr uzsvērt, ja mums ir pirms pāris mēnešiem augstākā cena, un tas ir aptuveni pusgadu tāda ir, faktiski sakrīt Eiropas vidējo piena cenu, jēlpiena cenu, tad vēl nav pat mēnesis, kad mums šis ir lielais kritums. Es domāju, ka mēnesis mums jāspēj izturēt, un arī 23. 2023. Gada valsts budžetā lauksaimnieku atbalstam šobrīd ir paredzēti nepilni 59 miljoni eiro, jeb par 20 miljoniem vairāk nekā pērn. Konkrēti piedāvājumu, cik no tā dot piensaimniekiem, zemkopības ministrijai nav. Šmits norāda, ka par pārdalāmo summu būtu labi vienoties pašām nozarēm. Ja tas neizdodas, piedāvājumu rēķinās zemkopības ministrija. Lauksaimnieku organizāciju padomes priekšsēdētājs gan stāsta, ka pašiem par atbalstu piena saimniecībām vienoties būtu sarežģīti, jo grūtības ir arī citiem. Mēs piemēram redzam, ka sekto dārzeņu platībās joprojām nav nekāda laba situācija, ir milzīgas energoresursu cenas un tas ietekmē nozara kopumā. Nevienam jau neiet viegli. Un vajadzētu ministrijai nākt ar aprēķiniem precīziem, kurās nozarēs tad ir vissliktākā situācija un kurai par labu no kuras tad var pārdalīt kaut kādus līdzekļus. Kooperatīva Pienupīte pārstāve uzskata, jebkurā gadījumā lielāka subsīdija būšo tikai ielāps uz brīdi. Viņasprāt, galvenie vainīgie ir veikali, kas liekot pārāk lielu uzcenojumu. Tirdzniecība ir izdarījusi to, kur mēs šodien esam. Produkcija nepirka dārgo, viņa palika noliktavās. Zemkopības ministrija topošajā ziņojumā valdībai norāda, ka janvārī svaigpiena vidējā cena samazinājās par vairāk nekā 10%, taču vidējā piena cena veiklos tāpat mazliet pieauga un sasniedz eiro un 30 centus.
Tirgotājs par lielu uzcenojumu regulāri kritizējusi arī pārstrādātāju biedrība, minot, ka uzcenojums ir vairāki 10%. Konkrēta statistikas gan nav, jo tas ir komercnoslēpums. Pēdējā laikā cenas veikalos gan ir samazinājušās. Biedrības vadītājs Jānis Šolks stāsta, ka sadarbība ar tirgotājiem uzlabojas. Kā liela problēma viņš gan min importa produktu īpatsvaru plauktos. Kāpēc Latvija ir gatava, piemēram, dzeramo pienu iepirkt vairāk kā 50% no kopējā apjoma Lietuvā un Igaunijā, ir ļoti grūti atbildēt. Tas, ka ir importa piens, nu tā teikt, mēs reaģējam arī uz pieprasījumu no klientu puses, jo šī cena ir ļoti būtiska. Veikalu tīkls Maxim uzsver, ka Latvijas piena produktu īpatsvars ir pieaudzis, un arī tagad lētākais plēves iepakojumā nopērkamais piens ir Latvijā ražots. Savukārt vairāku 10% uzcenojumu Maxima pārstāvi noliedz un saka, ka paiet laiks līdz svaiga piena cenas kritums atspoguļojas plauktos. Nu, tur tomēr ir apakšā arī tā teikt, sadarbība ar piegādātājiem, kur nu, gluži vienā dienā mēs to nevaram visu pār, nu, teiksim, pārtaisīt un cenas izmainīt, tur ir jāsēžās un jārunā līdz ar to. Nu, tas prasa nedaudz laiku, bet nu, tāpatās mēs pēc iespējas, protams, vienmēr mēģinām reaģēt ātri. Līdzīgi atbild arī Rimi tīkla pārstāve. Polīdz piegādātājs cenu samazina, lētāki kļūstot arī produkti plauktā. Kefīrs, piens, biespiens, kas ir katram pircējam tajā katru dienu groziņā, tad šeis uzcenojums ir ļoti minimāls. Ir, protams, arī produktu grupas, tā saucamās krēmium produkti, kas ir, piemēram, ārvalstu sieri, ko Latvijas ražotāji, piemēram, nevar piedāvāt. Tur šis izcenojums varbūt vairāki 10%. Zemkopības ministrs gan sliecas piekrist uzskatām, ka tirgotāja daļa cenā ir pārāk liela. Tāpēc cerībā vairot konkurences tirzniecībā Šmits rosina ierobežot lielveikalu darba laiku, tādā veidā dodot priekšrocību mazākiem veikaliem. Nedēļas sākumā Šmits ideju prezentēja koalīcijas partneriem. Negatīvas reakcijas neredzēju. Es negribu teikt, ka redzēju uzreiz ļoti daudz pozitīvas, bet neitrāli pozitīvas, teiksim tā. Maximai pozīcijas par lielveikalu ierobežošanu vēl neesot, jo trūkstot informācijas. Savukārt Rimi gan pauž vairākus iebildumus, piemēram, radīšoties neērtības pircējiem. Tikmēr pienupītas vadītāji soli atbalsta. Tas var ir savu veidu mehānismus, kā var būt tirgotājs bišķīt. Pielikt pie kārtības. Saimniecība šonedēļ vienojušās, ka gadījumā, ja risinājuma problēmām nozarē nebūs, tiks rīkoti plaši protesti. Lai pievērst iedzīvotāju uzmanību, kooperatīvs plāno dalīt pienu par brīvu.